Re! Viss ēters ir te! Valsts policijas dati liecina, ka šogad pirmajos sešos mēnešos audzis to gadījumu skaits, kad tīšus miesas bojājumus nodarījuši nepilngadīgiem. Arī sākto administratīvo pārkāpumu procesu skaits gandrīz dubultojies. Ar pusaudžu agresiju nesen saskārās arī kāda ogrēniete, kuras 9-gadīgo meitu piekāva gados vecāki zēni. Man tas ir prātam neaptvarami goda vārds. Man ir 4 bērni, un tāda situācija man 15 gadu laikā ir pirmo reizi. Tā saka ogrēniete Līga, kuras vārds sižetā ir mainīts. Aizdītās nedēļas piekdienā, pārodoties mājās no skolas, Līga konstatēja, ka viņas 9-gadīgajai meitai uz sejas ir zilumi. Kā norādījusi meita, viņu pilsētas spēļu rotaļu laukumā piekāva gados vecāki zēni. Viens esot stāvējis bļāvis tam, kurš sita, ko viņam darīt, pa kurienes ist. Un trešais esot vienkārši sēdējis soliņu, rakstījis telefonu, nemaz vispār neiesaistījās. Līga pēc notikušā nekavējoties vērsās gan policijā, kā arī veda meitu uz tuvāko slimnīcu. Kā mēs sapratām no daktaras slimnīcā, viņai ir iesits pa degunu, jo degunā ir tūska, zem actiņām zils, austiņa visa zila, kakliņš viss nodīrāts. Meitīt, kā saka, viņai esot žņaukta, bet dežūra daļā policisti, kad pieņēma iesniegumu, viņš saka, ka varētu būt, ka viņi ir vilktais kapuces. Kāpēc izcēlies konflikts un puiša meitenei uzbruka, nav zināms. Līdz šim rotaļu laukumā, kā norādījusi meita, konkrētos puišus viņa nebija manījusi. Policijā RTV apstiprina, ir saņemts iesniegums par notikušo, un šobrīd jau vainīgās personas esot identificētas. Saistībā ar notikušo šobrīd ir uzsākts administratīvais process par maznozīmīgu miesas bojājumu tīšu nodarīšanu, un cietušajai meitenei tiks nozīmēts ekspertīzes. Policijā šogad reģistrēto noziedzīgo nodarījumu pret personas veselību, ko izdarījuši nepilngadīgie, skaits audzis vairāk nekā uz pusi. Arī Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā norāda, Latvijā salīdzinājumā ar citām valstīm ir novērojama augsta pusaudžu vardarbība. Jo ļoti daudzos gadījumos bērniem reizēm trūkst prasmes šai te impulsu kontrolē, vai viņi to nav iemācījušies iepriekš, vai ir ļoti spēcīgas emocijas, ar kurām bērni netiek galā. Policija par šādiem gadījumiem, kad tiek nodarīti miesas bojājumi bērniem, aicina ziņot nekavējoties un nebūt vienaldzīgiem arī apkārtējiem, redzot tādas situācijas. Savukārt inspekcijā uzsver, jo projām sabiedrībā ir viedoklis, ka konflikta situācijas jauniešu vidū ir norma un tas ir jāizskauž. Tad, ja mēs redzam, ka bērns netiek galā, un mums pat nav vienmēr jāgaida brīdis, kad viņš atnāk un pasaka, ir jāmēģina saprast, kas notiek, un ir jāmēģina kaut kādā veidā iesaistīties. Kā norāda cietušās meitenes mama, notikušais ir atstājis arī psiholoģiskas sekas. Meita par notikušo nerunā, tāpēc uzsākta terapija pie psihologa. Arī mammai tagad jāprot tikt galā ar baiļu sajūtu par meitas drošību, tostarp atsākot skolas gaitas. Mēs esam visi ģimene kooperējusies tā, lai nākamo nedēļu, ka viņi atgriežās skolā, lai kāds viņiem visu laiku būtu blakus uz skolu un no skolas, lai viņi tiek pavadīti vienu pašos. Man bail laisti ir vienu pašu tagad. Dace Siliņa, Kristaps Zdravnieks, Vidzemes televīzija.